Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 14. Nodaļā no 22. Līdz 33. Pantam. Jēzus tūlīt lika mācekļiem sakāpt laivā un pirmajiem doties pāri uz otru malu, kamēr viņš atlaida ļaužu pūli. Ļaudis atlaidis, viņš viens uzkāpa kalnā Dievu lūgt. Un vakaram metoties un nākot, viņš palika tur viens pats. Bet laiva bija jau vairākus stadijus tālu no krasta. Viļņi to mētāja, jo pūtu pretvējuši. Ap 4. Nakts sardzes laiku Jēzus nāca pie tiem pa jūras virsu staigādams. Mācekļi, redzēdami viņu pa jūras virsu staigājam, izbijušies sauca, tas ir spoks, un kliedza no bailēm. Bet Jēzus tūlīt tos uzrunāja, esiet droši, es tas esmu, nebīstieties. Tad Pēteris viņam sacīja, kungs, ja tu tas esi, liec man nākt pie tevis pa ūdens virsu. Viņš sacīja, nāc. Un Pēteris izkāpa no laivas un iedams pa ūdens virsu gāja pie Jēzus. Bet vētru redzēdams viņš nobijās un sāka grimt, un viņš sauca, kungs, glāb mani. Tūdaļ roku izstiepis Jēzus viņu satvēra un viņam sacīja, masticīgais, kādēļ tu šaubījies? Viņi iekāp laivā un vējš norima. Tad tie, kas bija laivā, nometās ceļos viņa priekšā un sacīja, patiesi, tu esi Dieva dēls. Tie ir svēto rakstu vārdi. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi. Un zeme bija tukšum tukša, tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdiņiem. Un Dievs teica, lai top gaisma, un tappa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Kā zinām, pasaules radīšana Bībelē tiek aprakstīta tādos 6 nosacītos posmos, kas tiek dēvēti par dienām. Un kad no lielie procesi, vismaz no cilvēku skatu punkta, bija noslēgušies, mēs lasām, Dievs redzēja visu, ko bija darījis un redzi, tas bija ļoti labi. Vērtējums ir skaidrs. Eksistence, visa esība savā būtībā ir laba. Un veids, kādā eksistence ir izteikta, ir iespējamais labākais. Tādēļ arī šajā pasaulē būt, šajā pasaulē eksistēt, ir labi. Taču mēs, diemžēl, nevienmēr tā jūtamies. Nevienmēr mūsu vērtējums par pasauli, sabiedrību, notikumiem, mūsu pašu dzīvi ir tik pozitīvs. Kāpēc tā? Manuprāt, tam varētu būt divi fundamentāli dziļi iemesli. Un abus no tiem mēs varam ieraudzīt šajos nu pat dzirdētajos vārdos no radīšanas stāsta. Pirmkārt, pašā sākumā, kā mēs lasām, zeme bija tukšum tukša, tumsa bija pār dzīlēm un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Respektīvi, Dieva radītā pasaule sākotnēji lielā mērā ir tikai potenciāls, iespējamība. Tajā ir kāda nenoteiktība, kāds haoss, ko turpmāk viscauri Bībelē raksturos vārdi tumsa, dzīles, ūdeņi. Viss, kas eksistē, atrodas nepārtrauktā tapšanas un pārmaiņu procesā. Pasaule nekad nav bijusi statiska. Kopš pirmā mirkļa līdz pat šim brīdim tā visu laiku top, tur visu laiku ir kādas pārmaiņas.
Tas nozīmē, kā arī visā, ko mēs piedzīvojam savā dzīvē. Katrā situācijā, kurai mēs ejam cauri, ir kāda nenoteiktība, kāds potenciāls, kāda iespēja norisēm, notikumiem attīstīties ļoti dažādos virzienos. Bet no kā tas būs atkarīgs? Kurā virzienā tas viss aizies? Un te mēs nonākam pie otra iemesla mūsu neapmierinātībai ar šo pasauli un savu dzīvi. Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Pamanīsim šeit divas lietas. Vispirms, tas ir Dievs, kura darītais tiek vērtēts kā labs un izdevies. Mēs jau būsim pamanījuši, ka tad, kad pie lietu kārtošanas ķeras cilvēks, jārēķinās, ka rezultāts var nebūt nemaz tik ļoti labs. Diemžēl, ļoti bieži pilnīgi pretējs, dažkārt ļoti slikts. Un otrkārt, tas, ka viss ir labi, tas ir Dieva redzējums. Tā ir viņa perspektīva. Savukārt, mūsu cilvēciskais skats nesniedz tik tālu un tik plaši. Mūsu cilvēciskā perspektīva ir daudz, daudz šaurāka, vai vienkārši sakot, daudz savtīgāka. Līdz ar to lielākoties visu notiekošo mēs mērām savas labsajūtas, savu interešu, savu vēlmju kontekstā. Tātad vēlreiz, kāpēc mēs neesam apmierināti ar dzīvi, kādēļ lielākoties nevaram novērtēt Dieva radīto pasauli kā ļoti labu? Nu, tādēļ, ka dzīvē vienmēr ir klātesošs zināms haoss, zinām nenoteiktība, potenciāls, kura attīstība ir atkarīga no tās radošās ietekmes uz to brīdi. Un tad ir ļoti svarīgi saprast, cik lielā mērā tas patiešām ir Dievs, kurš darbojas mūsu dzīvēs. Un cik lielā mērā tie esam mēs paši. Ar savu saprašanu, ar savu varēšanu, ar savu perspektīvu, ar savu gribēšanu. Nu, tas, ka norises un notikumi mūsu rīcības rezultātā brīžiem kļūst pavisam, pavisam haotiski un destruktīvi, nu, to mēs Bībeles lapusēs redzam visu laiku. Patiesībā tas ir viens no Bībeles pamatu uzdevumiem – konfrontēt cilvēku ar viņa paša rīcības sekām. Nemitīgi atgādināt cilvēkam par kādas alternatīvas iespējamību. Proti, ne tikai tas, ko tu gribi, ne tikai tas, kā tu šiverējies pa dzīvi, bet apzinies Dieva labvēlīgās un radošās klātbūtnes iespējamību tavā dzīvē. Paraugies uz savu dzīvi no šīs perspektīvas. Sāc praktizēt savu dzīvi šādām acīm raugoties. Glāb mani Dievs. Ūdeņi uzkāpuši man līdz kaklam. Es stiegu dziļā muklājā, nav kur nostāties. Es esmu ūdens dzelmē. Pāli vēļas pār mani. Dievs, tu pazīsti manu muļķību. Mani grēki tev nav apslēpti. Dievs, atbildi man, jo liela tava žēlastība, jo patiesa tava pestīšana. Velc mani no dūņām, ka nenogrimstu, ka glābjos no naidniekiem un ūdens dzelmes. Lai neveļas pali pār mani, lai neaprī mani dzelme, lai nesakļauj aka savu muti pār mani. Tu zini manu neslavu, kaunu un negodu. Visi mani naidnieki tavā priekšā. Paļas, salauzušas manu sirdi, man derdzes. Es meklēju līdzjūtību, bet nekā, un mierinātājus, bet neatrodu. Tā mēs lasām 69. psalmā. Lūk cilvēks, kuram nav glābiņa. Kā jau mēs visi droši vien saskaņā ar savu saprašanu
arī šī psalma autors taču ir mēģinājis kaut kā savu dzīvi dzīvot pēc iespējas labāk. Taču, neraugoties uz visiem viņa centieniem, viņa ikdienu pārpuldina haoss, tumsa, ļaunums, vardarbība. Viņa izmisums, kā redzam, ir tik liels, vēl maz liet, un viņš vienkārši aizies bojā. Cilvēciskā gudrība ir beigusies. Paša būvētājs aizsardzības sistēmas sabrukušas. Viņa dzīves laiviņa tūlīt vienkārši nogrims. Vai glābiņš vēl vispār ir iespējams? Vai ir iespējams atrast pamatu zem kājām? Kur to meklēt? Kas ir alternatīva tumsai, ļaunumam un vardarbībai, ja vispār tāda eksistē? Visi tie jautājumi griežas šī psalma autora galvā. Un tagad, ja mēs kaut nedaudz šo izjūtu zinām, tad ar šo izjūtu prātā mēs varētu pārcelties uz jauno derību un aplūkot dramatiskos notikumus tajā naktī, kad tika apcietināts un vēlāk mocīts un nogalināts Jēzus. Vēl mirkli iepriekš mācekļi kopā ar savu skolotāju svinēja paskā mielastu. Vēl mirkli iepriekš neviens savos ļaunākajos murgos nevarēja iedomāties tālāko notikumu attīstību. Vēl mirkli iepriekš Pēteris visnotaļ pārliecinoši paziņoja, ka pat ja visi tevis dēļ apgrēkosies, es nemūžam neapgrēkošos. Un pat ja man būtu jāmirst, līdz ar tevi, es tevi nekad nenoliekšu. Un te nu tas bija noticis. Bija iestājusies nakts un tums šo vārdu visdažādākajās nozīmēs. Jēzus bija apcietināts, mācekļi bailēs, aizbēguši kur nu kurais, bet Pēteris bija nonācis pašā traģisko notikuma epicentrā. Paša augstā priestera, jeb galvenā Jēzus apsūdzētāja nama pagalmā. Un tur viņš stāvēja un sildījās, kā atceramies, pie ugunskura. Un lai kādi negaisi pirms tam bija brāzušies pāri Pētera galvai, viņa dzīves lielākā vētra, lielākie viļņi, nu pat, tikai sākās. Mēs atceramies viņu, kā vienu no Jēzus sekotājiem atpazina nama kalponi. Arī tu biji ar to galilieti, Jēzu. Bet viņš visu priekšā liedzās. Es nesaprotu, par ko tu runā. Mēs varam iedomāties, kā Pēteris sāka just, ka viņam zem kājām zūd pamats. Mirkli vēlāk viņu pamanīja vēl kāda kalpone. Šis bija kopā ar Jēzu, nāceriet. Viņš atkal liedzās, zvērēdams, es to cilvēku nepazīstu. Un nu jau viļņi un bangas gāzās par viņa galvu. Patiešām arī tu esi viens no viņiem, jo tava valoda tevi nodod. Tad viņš sāka lādēties un zvērēt, es to cilvēku nepazīstu. Un tūlīt iedziedājās, gailis. Un tajā naktī, tajā vētrā pēdiņās, tajos viļņos, Pēteris noslīka. Lūk, haoss, tumsa, ļaunums un vardarbība, kā tādi milzu viļņi, savā ceļā noslaucīja Pētera līdzšinējo dzīvi. Viņa sapņus, pašpārliecinātību, viņa ticību, dzīles paņēma viņu savā varā. Viņš kļuva par nelielu, bet nozīmīgu un simbolisku daļiņu no cilvēku pašu radītā posta. Jo mēs jau zinām, lai ļaunums triumfētu, taškārt jau nevajag daudz. Pietiek paklusēt, pietiek norobežoties. Pietiek gļēvi pastāvēt maliņā, pasildīties pie ugunskura.
Tas Pēteris, kuru visi pazina, tas enerģiskais, bravurīgais, pārliecinātais Jēzus sekotājs, bija pa galam. Salausts un iznīcināts. Gāja laiks. Sazina, kas notika pēc tās nakts, Pētera galvā, Pētera sirdī. Mēs nezinām, ko viņš domāja, mēs nezinām, ko tieši viņš pārdzīvoja. Visticamākā jau līdzīgās situācijās mēdz notikt, cilvēki atkal un atkal pārcilā galvā bijušos notikumus, mēģina saprast, kas īsti notika, mēģina ieraudzīt kādas kopsakarības, atrast kādas atbildes. Kas zina? Varbūt Pēteris atcerējās 69. Psalma vārdus par to ļaunumu, par to postu, kas kā viļņi brāžas pāri un salauž un nogremdē visu, kas trāpās ceļā. Varbūt viņš atcerējās arī kādus mirkļus no savām zvejnieka gaitām, kad bija jāpārcieš visdažādākā lieluma vētras. Un kas zina, viņš varbūt arī atcerējās to reizi, kad pēc neparastā 5000 paēdināšanas notikuma mācekļi vēlā vakarā laivā devās pāri Ģenecarets ezeram. Un vai tas, kas toreiz notika, var palīdzēt Pēterim tagad, kad viņš konfrontēts ar savu nodevību un savu skolotāju nāvi, ir salūzis zem tā ļaunuma, vardarbības un paša baiļu nastas. Bet tas, kas notika toreiz tajā vētrainajā naktī, var viņam tagad palīdzēt. Un toreiz tur notika divas būtiskas lietas. Vispirms, Pēteris iemācījās, lai arī tikai uz īsu mirkli, viņš iemācījās, ka tumsas, haosa, vētru un krīžu brīžos cilvēka domāšanā un rīcībā ir iespējama alternatīva. Tādos brīžos nav obligāti jābūt sastingušam, pārbijušamies, izmisumā kliedzošam. Ir kāda alternatīva. Un to alternatīvu padara iespējamu Kristus tuvums. Viņa balss. Tā uzrunā cilvēku un aicina izkāpt no laivas. Tā aicina atstāt to šķietamo patvērumu, atteikties no rūpīgi būvētajām aizsardzības sistēmām un izkāpt ārā, pašā dzīves vidū. Jā, tas ir kontraintuitīvi, tas ir biedējoši, tas ir absolūtā pretrunā ar mūsu izdzīvošanas instinktiem. Taču ne neiespējami. Kaut vienu reizi, kaut uz mirkli, tajā naktī Pēterim tas izdevās. Viss, kas bija nepieciešams, bija savu skatienu nenovērst no Kristus. Turēt acu priekšā mīlestības pieredzi. Turēt acu priekšā mīlestības pieredzi. Un tad var iet cauri vētrām un viļņiem. Un otra lieta, kas tur notika. Pat ja mēs neizturam kādā brīdī, pat ja ārējie apstākļi tomēr novērš mūsu uzmanību no vissvarīgākā, no mīlestības pieredzes, un izdzīvošanas instinkti ņem virsroku, un mēs sākam grimt naida un baiļu dzelmē. Dievs mūs nepameta,
viņš izstiep savu roku, lai satvertu, lai mums būtu pie kā pieturēties. Un tikai pēc tam, tikai tad, kad esam atguvuši spēju atkal ievilkt telpu un skaidri padomāt, tikai tad viņš mums jautā, kāpēc tu šaubījies? Ja tev ir pazīstama mīlestības pieredze, tev līdz ar to ir pietiekami daudz ticības, lai tu uzdrīkstētos sekot Kristus aicinājumam. Arī dzīves vētrās un krīzēs tomēr uzticēties tai mīlestības balsī un īstenot līdzcietības, laipnības, piedošanas un iedrošinājuma attieksmi pret sevi un līdz cilvēkiem. Varbūt to viss Pēteris domāja pēc tam, kad bija gailes trīsreiz dziedājis. Un patiešām vēlāk augšām celtā Kristus pieredze viņam to apstiprināja. Jo tur nebija pārmetumu, tur nebija aizvainojumu, tur nebija centienu uzbrukt vai aizstāvēties. Tur tajā sastapšanās reizē, jā, tur bija sāpes, nožēla, līdzjūtība, iedrošinājums, cerība, apņemšanās. Un kopš tā brīža Pēterim vairs nebija šauba. Jā, viņš labi zināja, ir dzīvē tādas vētras un viļņi, kuros mēs aizējam bojā. Ir tādas reizes, kad mūsos kaut kas salūst, tā pamatīgi un dziļi. Taču tas nemaina Dieva labvēlīgu attieksmi pret mums. Un visbiežāk tieši šī beznosacījuma mīlestības pieredze ir tā, kura brīnumainā veidā dod mums iespēju mūsu dzīvē atkal turpināties, jaunā kvalitātē. Ar vēl lielāku apņemšanos ikdienas tomēr mācīties apzināties Dieva tuvumu. Ikdienas mācīties ieklausīties mīlestības balsī un īstenot līdzjūtības un laipnības attieksmi pret dzīvi. Tur ir Dieva gars. Tā šī pasaule aizvien top un veidojas. Dieva radošās un mīlošās klātbūtnes caurstrāvot. Un dažkārt tas notiek arī caur mums. Un tad ir tāda laba izjūta par dzīvi. Āmen.